Labs vakars visiem sporta cienītājiem, visiem galvenokārt futbola cienītājiem. Atrodamies Lūk stadionā Jūrmalā. Šajā vakarā skatīsimies spēles ar Spartaku un Valmieru. 10. Minūtes stūros jau 2-2, tā kā momenti vēl nav bijis, bet pieteikam aktīvi spēle ir sākusies, ko laikam arī plums varēja gaidīt, jo un pirmais arī tāds momentiņš. Atstrādāt aizsardzībā savā solaukuma tūmā, tikmēr vēl viens centrējums un arī pirmais vārtu gūmums. Krišo kārtnie centrējums, to Luara, ko dara 13. Reizi šajā sezonā gūst vārtus un Valmiera spēles 11. Minūtē panāk 1-0 un vismaz šobrīd nostiprinās virslīgas 3. Pozīcijā. Vai to izmantos, tūliņ redzēsim. Lakovičs sit un 1-1 Nemaņa Belakovičs! Kurš tas jau ir tiešais brīvsniets? Nemācējuši pateikt šajā sezonā, bet tādi bijis daudz. Nu, divi bija pret metu jau sezonas pirmajā spēlē, bet nu, kurā gadījumā nu, tāds punkts bija ļoti bīstams un Belakovičs nepievīla. Adams steidz uz priekšu. Smits solaukumā. Nikragvietis ir uzņēmis un ir 2-1 Nika Ragvietis, arī Agners Smits. 60 sekundžu laikā Spartaks ir vadībā. Nu šis gan tomēr bija Rudolfs Lohas gols. Arī pirmjās Loha tomēr iesēdās šķiet, ka ceļgalos un pat nenoreģēja, bet šis bija pavisam noteikts sitiens, kāds vārds gan būtu jāņem. Reiz vien viņam ir izdevies laukuma vidū dažos kvadrātmetrus apspēlēt savu pretinieku Smits solaukumā. Joprojām arī Agners Loha! Liepājas futbola audzēknes, uzspēlēs arī Lietuvā palangas šobīgajā un dūmiem, nepatīkamiem dūmiem. Paņem te un Tolu 2-2! Nenotur šeit bumbu Dāvi Sošs. Un Tolu ar Okodāram jau 14. Vārti šajā sezonā. Un puslaika beigās Spartaks tomēr izlaiž savu pārsvaru. Nu, šeit gan tomēr Dāvis arī varēduši nospēlēt labāk, nerunājot nemaz par aizsargiem, protams. Skaidrs, ka ne galvenais vainīgais, bet nu, tomēr Dāvis šeit arī varēja nospēlēt labāk. Apspēlē viņš arī Abdullahi, Mikola Musolītins. Centrējums Tolu! Ar galvu varēja būt arī 3-2. Vidējā līnijā Drišļuks, Skrebels arī uzdāvina vārtu gūmu Danilam Skopenko. Un Skopenko tie ir pirmie vārti viņa virslīgas karjerā, pirmajā startā virslīgas karjerā. Un uz līdzenas vietas Valmiera jau atkal ir vadībā. Un Rudolfs labi nospēlē ar dūrēm, bet bumba pagaidām vēl paliek Spartakam. Džo arī sulokuma ir pārsvars Spartakam Jerjomenko gar vārtiem. Kurš aizdod tikai 5. Spēli virslīgas karjerā. Pārkāpums bumba Tolu, bet tāpēc arī neslūps pas Joņikovs. Tolu sulokumā, Tolu tālāk jaundzemam jaun... Ne, tas ir Punculs! Un Eriks gar pašu vārtu stabu. Drusiņ ir uzlabojies Jūrmalas Spartaka vidējais latviešu radīties laukumā. Višņakovam arī šī piespēle neiesniedzās Edvards Bumba atlic pie Abdullahi Sitiens Solohā. Nu, tie, kas, protams, ja kāds vēl nezina, protams, ka Sergejs ir Alekseja dēls. Asamo centrējums gan ļoti neveiksmīgs, bet... Tā Saļus Cekanāvičs sauks vēl kādu no saviem spēlētājiem acīm redzot. Un Solohā netiek pie Bumbas Rudolfs Solohā, bet arī neiesit Smits. Arī šeit, manuprāt, bija spēle roku Smitam un jā, ir fiksēts pārkāpums, bet kā šeit paveicās Valmierai, kā paveicās Abdullahi kļūdās driblā un pretuzbrukums Valmierai. Puncels uzņem ātrumu un pa labi ir Diaņas, bet Puncels domāja ies pats, viņš tiek garām Asamo. Puncels jau soda laukumā, Puncels oši izglēb, Puncels pietlikušās bumbas. Vēlreiz ir Tēriks, bet netrāpa arī šoreiz. Un tas arī ir viss. Valmiera svin 3. Uzvaru pēc kārtas un Valmiera nostiprinās virslīgas 3. Pozīcijā.